Mana profesija ir būt drosmīgam, spēcīgam, mērķtiecīgam. Manās rokās ir valsts, sabiedrības un ģimenes drošība. Esmu profesionālis. Esmu karavīrs. Esi viens no mums. Izvēlies militāro karjeru. Šobrīd grūti iedomāties, ka skolnieki, kuru vecums bija no 14 līdz 18 gadiem, bez militāras apmācības, tikai patriotismu jūtu vadīti, pieteiktos par karavīriem, pie tam uzreiz arī iesaistītos kaujās. Runa ir par notikumiem 1919. Gadā Ziemeļu Vidzemē Latvijas brīvības cīņu laikā. 2016. Gada 19. Maijā Smiltenes ģimnāzijā pulcējās pārstāvi no 10 Ziemeļu Vidzemes skolām. Cēsu pulka skolnieku rotas piemiņas karoga tradīciju turpinātāji. Rīta cēlienā iesākās skolu komandu darbs Latvijas kara muzeju speciālistu vadībā. Zemesardzes 22. Kājnieku bataljonu pārstāvi demonstrēja militāro tehniku un interesenti uzzināja par dienestu Nacionālajos bruņotajos spēkos. Protams, tie bija juku laiki un jaunais jau nevarēja saprast, ko īsti darīt, bet domāju, es viņu vietu arī ietu cīnīties. Domāju par savu valsti un arī, protams, arī par savu tēvu, māti, māsu un domāju, lai būtu dzīvota savā Latvijā. Jaunsargos ļoti daudz iesaistās jaunieši un iespējams, ka daudz jaunsargi, kas nodarbojās ar jaunsardzi un dodās uz nometnēm un apmācībām, es domāju, ka viņi darītu to. Es domāju, ka es arī darītu, ja būtu nepieciešams. Es domāju, tā viņam bija varonība, jo viņi vēlējās pastāvēt par savu valstu un cīnīties par to, lai valsts būtu neatkarīga un brīva. Es droši vien par lielāko prieku dotos kā palīgā, bet es droši vien vēlāk iespējams to apšaubīt, jo tā tomēr bīstama situācija. Notikumi risinājās tā. 1919. Gada 26. Maijā Valmieru no Lielniekiem atbrīvoja Igaunijas karaspēks. Tā rindās bija Igauņu ģimnāzistu vienība. Redzot to, arī Valmieras jauniešiem radās griba izveidot pašiem savu skolnieku rotu. 30. Maijā vingrošanas skolotāja Alfrēda Lukstiņa vadībā skolnieku rotu sāka organizēt. Pieteicās 70 valmierieši. To uzzinot, tāda pat vienība sāka veidoties arī Cēsīs. Kad abu pilsētu jaunieši Cēsīs apvienojās, rotā bija 108, aptuveni 16-gadīgi jaunieši. Viņiem izdeva ieročus, bet apmācīt nepaguva. Jau nākamajā dienā bija jādodas kaujā. Daļa jauniešu piekomandēja Igauņu bruņvilcienu karavīriem, pārējie kļuva par kainiekiem. Bruņvilciens iesaistījās kaujā naktī no 5. Uz 6. Jūniju. Tajā ievainoja vairākus no skolnieku rotas, bet valmierietis Edgars Krieviņš krita. Starp vēlākajām kaujām bija arī leģendārā apvienotā Igauņu un Latviešu karaspēka veiktā Cēsu atbrīvošana, kas notika tieši pirms Jāņiem, 22. Jūnijā. Brīvību cīņu kaujās krita 9 skolnieku rotas karavīri. Cēsu skolnieku rota, puiši, kas faktiski nezinātu, ko nozīmē karš, ko nozīmē iet kaujās, mani abrīnu izraisa viņu varonību, viņu uzdrīkstēšanās toreiz, atsaukties uz aicinājumu un burtiski dažās dienās pieņemt lēmumu, iet un cīnīties par Latviju. Daudzi no viņiem ieroci rokās nebija turējuši. Viņiem nebija formas tērpu, viņiem nebija apmācības nekādas. Viņi gāja, un, protams, ka es domāju, ka tajā brīdī viņi skaidri un gaiši apzinājas, ka varētu būt arī, ka viņi neatgriežas. Viņiem tur iedevi ieročus, bija ļoti ātra, īsa apmācība, un viņiem bija jāiet kaujā. Tika ievainoti, kāds krita, un es tad domāju, 14-19 gadi puiši, kā tas būtu šodien. Mēs esam runājuši ar mūsu skolniekiem, vai viņi varētu rīkoties līdzīgi prasīt situāciju. Viņi atbildējuši, ka jā, viņi ietu un cīnītos par Latviju, un tad man jāsaka tā, ka viņiem jau arī skolā nav nekādas militārās apmācības šobrīd.
Viņi arī nav ieročus rokās turējuši. Protams, ka mums ir puiši, kas un arī meitenes, kas iesaistās jauncardes kustībā. Nu, tie ir kaut ar kādām minimālām zināšanām. Jāsaka tā, ka diezgan daudz arī no mūsu skolas aiziet uz militāro apmācību, izvēlas kā arī ar sevi militāro. Tas nozīmē, ka man liekas, ka šī skolēna rota, šis ceļojošais karoks, tas, kas saistīts ar visu šo notikumu, nu, ka viņš ietekmē mūsu skolēnus, ka viņš iedod viņiem kaut kādu iedvesmu, vielu pārdomām. Un tad mēs varam salīdzināt, kā bija toreiz, kā ir tagad, ko viņi spēj šobrīd izdarīt. Un viņiem, protams, vairs nav ne tās militārās iespējas tādas, kā bija toreiz, ir daudz augstākas un daudz vairāk viņiem ir jāmāk un daudz vairāk viņi mācās un zina. Un man ir prieks, ka ir puiši, kas un arī meitenes, kas izvēlas aizsargāt Latviju šodien. Rotai karojot, tai sava karoga nebija, bet 1929. Gada februārī tika nodibināta bijušās brīvprātīgo skolnieku rotas atvaļināto karavīru biedrība. Tā pieņem lēmumu uzšūt karogu. Līdzekļus karogu izgatavošanai ziedoja skolēni un skolotāji no 9 Zemeļu Latvijas ģimnāzijām, kur skolnieki iestājās rotā. 1998. Gadā tika atjaunots gan karogs, gan tradīcija. Ik gadu to glabā citā, bet vienā no skolnieku rotu dibinājušajām Ziemeļvidzemes skolām. Pagājušo gadu tas glabājās Smiltenē. No turienes svinīgas ceremonijas laikā tas uzsāka ceļu uz Cēsīm. Es personīgi viņus ļoti respektēju, jo es nedomātu, ka man būtu pietiekami daudz drosmes, lai es izdarītu kaut ko tādu, kā viņi ietu karot, riskēt ar dzīvību. Bet, protams, ja tiešām fiziski pienāktu tāds laiks, kad man vajadzētu to iedarīt, es tomēr saņemtos un ietu to darīt. Un man tiešām ir ļoti liels lepnums, ka Latvijā bija tādi jaunieši, kas bija gatavi ziedot savu dzīvību, lai tikai nosargātu savu brīvību. Kad bija barikāžu diena, arī tajā laikā, brauca jaunieši, kaut gan viņiem teica, ka jāpaliek mājās, bija jaunieši, kas brauca. Tas ir ļoti patriotiski un ņemot vērā, ka es pats esmu diezgan liels patriots, tad es noteikti arī dotos. Un tas dod savu kaut kādu to nozīmīgumu sev iekšā. Es nezinu, pašam pats sev kaut ko pierāda. Latvija jau ir, manuprāt, arī to atpazīstam, ka ne jau mums tik daudz ir tā tehnika un tās zinības varbūt par tām taktikām, bet tieši tas varonīgums un drošsirdīgums iet un cīnīties. 19. Maija otrajā pusē notika gājiens uz Smiltenes pilsētas kultūras centru, kur norisinājās Cēsu pulka skolnieku rotas karoga maiņas ceremonija. 2016. 17. Mācību gadā tas uzticēts draudzīgā aicinājuma Cēsu valsts ģimnāzijai. Svinīgā pasākuma viesi bija Izglītības un zinātnes ministrs Kārlis Šadurskis, 3. Zemesardzes novada komandieris, jūras kapteinis Rudolfs Rudzroga, Jaunsardzes un informācijas centra direktors Drūs Kleins, Jaunsardzes departamenta direktors Ansis Strazdiņš, Valsts izglītības satura centra vadītāja vietniece, Interešu izglītības un tālāk izglītības departamenta direktori Bērziņa un citi. Dalībniekus sveica piemiņas karoga piešķiršanas komisijas priekšsēdētājs, Biedrības Latvijas ģenerāļu klubs, valdes priekšsēdētājs, viceadmirālis Gaidis Andrejs Zeibots. Ir noslēdzies kārtējais intensīva darba cēliens. Jūs visi esat parādījuši prasmi, spējas un izdomu valsts, vēstures un cilvēku likteņu izzināšanā. Es pārliecinātu varu teikt, esat kļuvuši vēl lielāki valsts patrioti. Paldies Smiltenes ģimnāzijas kolektīvam par karoga glabāšanu un tā tradīciju popularizēšanu. Savukārt, draudzīgā aicinājuma Cēsu valsts ģimnāzijai novēlu karogu augstu turēt un godā celt. Kas tu esi? Ko tu vari? Kas tu būsi rīt?